Ikdienā daudz no mums saskars ar jautājumu, ko darīt un kā rīkoties, ja parādās sāpes vēdera rajonā, dedzināšana un nepatīkams attraugs. Šajā gadījumā vispareizākais būtu doties vai nu pie ģimenes ārsta, vai arī pierakstīties pie gastroenterologa. Šobrīd ir tāda tendence, ka medicīna ir orientēta uz tehnoloģijām, mums ir ļoti daudz izmeklēšanas metodes, un katra metode dod kaut kādu informāciju par pacienta veselību, par problēmām. Bet es domāju, ka nebūtu pareizi, ja pacienti paši izvēlās šīs metodes, kad vajadzētu tomēr vispirms griezties pie ārsta, lai ārsts izvērtē, kur tā izmeklēšanas metode būtu nepieciešama. Gastroskopija ir jāveic pacientiem, kuriem ir sūdzības par sāpēm vēdera augšdaļā, kas ir saistītas ar ēšanu, vai no tukšā dūšā vai pēc ēšanas, ja ir arī slikta dūša, ja ir atkārtota vemšana. Ja pacientam parādās arī pirmo reizi mūža atviļņa sūdzības, tas ir dedzināšana, atraugas, tā kā smaguma sajūta epigastrijā, tad arī būtībā pirmo reizi, ja šādas sūdzības neilgi parādījušās, būtu jāieteicam izmeklēšanu, jo daudzas nopietnas, tā skaitā onkoloģiskas slimības sākuma fāze arī var izpausties ar atviļņu sūdzībām. Jaunās tehnoloģijas atvieglo procedūras norisi gan ārstam, gan pacientam un ļauj būtiski samazināt izmeklējumam nepieciešamo laiku un anestezijas daudzumu tās laikā. Tāpat izmeklējums ir padarīts ievērojami saudzīgāks nekā agrāk. Šīs procedūras laikā mēs apskatām barības vadu, kuņģi un 12 pirkstu zarni. Līdz ar to arī varam diagnosticēt patoloģijas, kuras atrodas šai zonā. Biežākās patoloģijas, ko mēs atrodam, ir erozijas barības vadā, kas ir saistītas ar atviļņu slimību. Tāpat arī kuņģi un 12 pirkstu zarni šķūles, gastrīts, arī ir dažādi polīpi kuņģī, ja, kur ir jāizvērtē. Protams, arī procedūra ir mērķēta, lai atklātu kuņģa audzēju agrīnā stadijā. Tālāk, protams, pacients iet vai pie ārsta gastroenterologa. Mēs, protams, pēc procedūras paskaidrojam, ko mēs esam atraduši. Tālāk tā saruna atkarībā no atradas ir droši vien apmēram pusstundu gara par režīmu, par diētu un arī iespējams par medikamentozo ārstēšanu. Ar jaunās Olympus tehnoloģijas palīdzību var iegūt augstas izšķirtspējas digitāls attēls, kas ļauj novērtēt visniecīgākās izmaiņas gļotādes struktūrā un noteikt precīzi diagnozi. Tas ir gluži kā mikroskops ārsta rokās, kas ļauj detalizēt novērtēt dažādas izmaiņas. Medicīnas tehnoloģija arī plaukst un zeļ, bet viņas izmantošanā jābūt jēgpildai. Nevar tā, ka pacients pat atnāk, es gribu pārbaudīt kuņi. Šī ir invazīva metode, jā, un tomēr ir arī savs risks. Tāpēc tā būtu jāveic tiešām tajos gadījumos, kad viņi arī var dot maksimālo informāciju. Ir uzlabojies tātad tas, ka mēs varam pielietot šo intravenozo sedāciju. Mēs varam arī veikt procedūru, ja ir nepieciešams cilvēkam ļoti liels bēles, viņam iepriekš ir negatīva pieredze ar šo procedūru. Mēs varam arī aicināt anestezologus palīgā un veikt procedūru narkozē. Latvijā ir vietas, kur šīs procedūras tiek veiktas, visiem praktiski tiek veiktas narkozē. Pie mums tas tā nav, mēs pacientus novērtējam, kam būtu vajadzīga narkoze un kam nebūtu vajadzīga narkoze. Uzlabojies ir tas, ka tehnoloģija ir moderna, jauna. Mums ir iespējas ir šīs duālā fokusa tehnoloģija, kad mēs kaut ko ieraugam, mēs varam viņu tā kā fotoaparātā fokusēt, pievilkt tuvāk, apskatīt un var lietot arī attēlu uzlabojušās metodes, konkrēti strādājot ar Olympus tehnoloģiju. Mums ir šī filtrētās gaismas atvēles, kas ļauj panākt kontrastēnāku gļotādu struktūru, asinsvadzīmēm izvērtēt un līdz ar to arī tā kā labāk ieraudzīt mazus defektus, kas jau varētu būt kādas nopietnas slimības sākums. Izmantojot jaunās diagnostikas iekārtas, ārsts izmeklējuma laikā kuņģa zarna trakta gļotādu var apskatīt speciāli uzlabotā gaismas filtru režīmā, kas dod divreiz spilgtāku gaismu un vairākas reizes palielina izšķirtspēju. Tādējādi uzskatām ļauj izvērtēt kapilāru tīklojumu un atšķirt patoloģisku audzi no normāliem jau pašā slimības sākumā.